Kad saules spožie stari pazūd aiz apvāršņa un Rīgas ielas pielej tikai laternu un mēnesis gaismu, valsts svētkos mums gaismas netrūks, jo jau 4. reizi norisināsies gaismas festivāls Staro Rīga, kurā mēs iepazīsim vairāk kā 80 pilsētas stāstus. Staro Rīgā ir viena programma, kas ir domāta tieši jauniešiem un studentiem, kurā piesakās visi, kas jūtās jauni un ir jauni, un gan studenti, kas ir no koledžām, kultūras jauniešu programmā, piesakās studenti un cilvēki, kas ir interesanti, domājoši, un man šķiet redz to, kā Rīgā varētu notikt šis gaismas festivāls ar interesantām idejām. Un šogad pieteicās 18 projektu un arī 17 pat tika visi atbalstīti. Un tas ir lielākais visu 4 festivālu gadu laikā. Tas ir pirmā reize, kad ir tik daudz objekti šajā programmā. Ja Staro Rīga laikā mēs varēsim vērot grandiozus objektus, jauniešu programmā tiks pierādīts, ka arī ar maziem līdzekļiem un radošu garu var radīt tikpat iespaidīgas un aizraujošas performances. Šī ir pirmā reize, kad mēs gribam piedalīties, un tāpēc es to mazliet uzskatīšu par eksperimentu. Bet vienīgais, ko mēs varam piedāvāt, tā kā mēs esam izglītības iestāde, tad mēs varam parādīt to, ka izglītība, tāpat kā vārds, būtībā ir gaisma. Un mēs mēģināsim tā, kad jūs atnāksiet pie mums un jūs redzēsiet, kad visa izglītības iestāde caur galvenajām durvīm izstaro gaismu. Tanī pašā laikā gaisma ir arī mūsu saule, kas ir mūsu galvenais gaismas avots. Un tā kā pie mums jau 10 gadus ir planetārijas, tad mēs mēģināsim, ka tas ir saistīts ar kosmosa tēmu un uztaisīt tā, ka tā gaisma ir tā kā simbols saulei. Un tas būs arī tas, kas dos tās skaņas klāt, un mēs ceram, ka pie visa Annas iela varētu skanēt skaņas, kas ir saistītas tā kā planētu skaņas, jo ir zinātnieki, kas saka, ka katrai planētai esot sava balss. Noklausoties, kā skan planētas un dodoties tuvāk Vecrīgai, ikvienam būs iespēja redzēt, kā tik ierasta vieta kā sabiedriskā tualete ar gaismas palīdzību pārvēršas par Romas kolizeju. Mēs plānojam Staro Rīgas laikā izgaismot sabiedrisko tualeti Zigfrīda Annas Mērovics bulvārī. Šobrīd tualeti gan ir remontā, bet mēs tā esam runājuši gan ar remontniekiem, gan ar tualetes apsaimniekotājiem, kad tā kā Spāra svētki ir Staro Rīga, kur mēs parādām, cik nozīmīga un būtībā svarīga ir arī sabiedriskā tualete cilvēkam, turistam, jebkuram no mums. Un mēs pasvītrojam šo nozīmi tualeti ietērpjot kolizeja krāsās, ja tā var teikt. Šogad festivāla tēma ir pilsētas stāsti, un nevienam nav noslēpums, ka viens no izcilākajiem pilsētas stāstniekiem ir bijis Aleksandrs Čaks, kurš ir iedvesmojis nevienu Staro Rīga dalībnieku. Cik šogad tas galvenais festivāla moto ir pilsētas stāsti, tad cenšamies maksimāli, tā teikt, attaisnot šo moto, ja, un stāstīt tādu, teiksim tā, vienkārši dinamisku stāstu par pilsētu, par pilsētas dažādiem, teiksim tā, nomalēm, ja, īpatnībām, personāžiem, interesantiem, ja. Asociācija ar Čaku. Jā, izdzirdot pilsētas stāstu, uzreiz nebija jautājumu, kas ir par Čaku. Tā jābūt vietai, kur pilnīgi varētu būt pat mazliet psihodēliska, gan mūzikas, gan gaismas ziņā, un attiecīgi izveidot īpašu vidi, kurā cilvēks ieiet un mazliet tā kā aizmirstās un tieši tā paskatās citādāk uz pilsētu. Tad mēs to Čaku tajā šūnā ielikām. Būs gaismas, būs, teiksim, tā šūna, viņa pat pa sevi staros, no iekšas, no āras. Tā kā labirints. Tā kā tāds labirints mazliet, jā. Ar intrigu, ar pārsteigumu, ar gaismu, ar skaņu. Ar video, smaržu, protams, ar smaržu, ar karstīna garšu, uz kodiņas. Jā. No visa kāpa bišķiem, un tad jau katram cilvēkam atliek izvēlēties, paiet garām, vienkārši kļūt par vērotāju vai iesaistīties tajā mazliet bišķi vairāk. Ja? Nevarēs paiet. Jā, es domāju, ka visticamāk, ka nevarēs paiet garām.
No vērotāja līdz dalībai šādu uzstādījumu sev jau pašā sākumā nosprauda vairāk dalībnieki. Viena no iespējām visiem skatītājiem būs radīt gaismu uz sienas Skārņielā. Šoreiz galvenā ideja ir tāda, ka mēs atdzīvinam balsi. Balss kļūst kā mūzikas sastāvdaļa un balss kļūst kā attēls. Respektīvi nodot savu veltījumu pilsētai, dziedāt vai runāt, kliegt, tīri izpausties brīvi pēc saviem ieskatiem, kas rezultēsies miedarbībā ar skaņu, ar esošo Vāgneru mūziku instalācijas pamatā uz šīs lielās sienas. Savukārt pavisam, kas nebijis, būs redzams uz Menzendorfa nama sienas. Tieši šeit mēs būsim tie, kas varēs ar savām kustībām ietekmēt vizualizācijas uz sienas un varbūt pat radīt kādu jaunu stāstu. Tā kā mēs sākam pastiprināt strādāt ar dažādām interaktīvām tehnoloģijām, ar 3D lietām, ar projekcijām, tad izdomājam, ka vajag izdomāt kaut ko tādu jaunu. Un radās doma integrēt spēli pilsētas vidē. Viena lieta, ka tu redzi kaut kādas līnijas uz sienas, cita lieta, ka tu vari piedalīties un kaut ko ietekmēt. Tā radās tā doma. Mēs sākam skatīties risinājumus un atradām tieši to kinetiku lietu. Un pastrādāt kaut kādus dažus mēnešus, atradām risinājumus un, ja tā var teikt, integrējam kino, projekcijas un spēļu elementus. Tāpēc jebkurš garām gājējs, kas grib, viņš varētu piedalīties tajā visā performansā. Vairāk kā 80 radošas idejas būs redzams visā Rīgā, tādēļ ļoti svarīgi ir gaismā neapmaldīties un izvēlēties sev vistīkamāko ceļu. Kartes ar objektiem būs iespējams saņemt informācijas centros Esplanādē vai Rātslaukumā. Savukārt Staro Rīga komanda īpaši ir padomājusi un radījusi 5 maršrutus katrai gaumei individuāli. Gatavojoties festivāla apmeklējumam, ieteicams ir arī apmeklēt mūsu mājaslapu, jo mājaslapā būs iespējams arī paskatīties arī savas, izveidot savu maršrutu, vai arī paskatīties mūsu piedāvātos maršrutus, kas ir paredzēti vai tādai garākai pastaigai, vai arī nelielai pastaigai, kas ir iemetot acis kādos objektos un, protams, kā mēs ceram, pēc tam arī vēloties paskatīties vairāk nekā šajā mazajā pastaiga maršrutā. To, ka gaismas objekti mums radīs spilgtas emocijas, jau zinām tagad. Tādēļ māksliniekiem ir jāuzzina mūsu viedoklis. Pie katra objekta būs izvietota planšete ar šī objekta numuru, nosaukumu un aprakstu. Māksliniekiem un mums organizatoriem ir ļoti svarīgi, lai mēs uzzinātu jūsu viedokli. Kurš objekts jums patīk vislabāk? Tā kā es aicinu arī visus izmantot iespēju un uz planšetēs nosūtīto numuru sūtīt izziņas ar objektu vērtējumu. Ja jūs būsiet nosūtījuši šādu izziņu, tātad šis objekts iegūs klāt 1 punktu un beigās mēs visi redzēsim šo objektu sarakstu, kuri objekti mums ir patikuši vislabāk. Savukārt, lai arī citur pasaulē uzzinātu par mūsu gaismas festivālu, tiks nodrošināts sakara tilts ar Zviedrijas pilsētu Ulmeo, kuriem būs iespēja vērot mūsu pašu radītās bildes no festivāla. Šogad starptautiskajā programmā mums ir viens būtiskais akcents un uzsvars uz to, ka Rīga ir Eiropas kultūras galvaspilsēta 2014. gadā, un mūsu sadarbības pilsēta ir Zviedrijas pilsēta Ulmeo. Gan Rīgā, gan Zviedrijā ir gaismas festivāli, kas notiek vienā laikā. Un tādēļ mēs aicinām arī visus rīdziniekus piedalīties tādā interaktīvā tiltā, kur jūsu veidotās fotogrāfijas, kurās jūs esat nofotografējušies vai ar savu kādu izveidotu gaismas objektu vai pie kāda gaismas festivāla objekta. Mēs aicinām ievietot norādītajā mājaslapā, un tad jūsu objekts redzēs Ulmeo. Savukārt Ulmeo gaismas festivāla dalībnieki darīs to pašu un sūtīs mums uz Rīgu savus objektus. Ja mākslinieki pie saviem gaismas objektiem veids pēdējos darbus, tālākais būs atkarīgs tieši no mūsu aktivitātes. Tieši mēs visi kopā šos Staro Rīgas svētkus varam padarīt par neaizmirstamiem. Festivālu piedāvā Rīgas doma.